Esam tikko atgriezušies no Rīgas prezidenta pilī. Aizkrauklis novada pašvaldības delegācija viesojās ļoti interesantā pasākumā, ko saucam par ģērboņu svētkiem. Valsts prezidents pasniedz Aizkrauklis novadam ģērboni. Jautāšu no domas priekšsēdētājiem Leonam Līdumam, vai ģērbonis ir saņemts un kādas tad bija sajūtas spiežot roku valsts prezidentam? Jā, labvakar, aizrauklīšie. Kā var redzēt, pēc mūsu abu izskatu mēs nulle, kā esam atgriežušies no Rīgas. Mēs pavisam bijām pieci. Man bija līdzi četras tautumeitas, no kurām trīs koklēja, bet anta ļoti tā izjusti tēlaina stāstīja par aizrauklis novadu, jo mēs tur bez prezidenta bijām arī heraldikas komisija un arī kādi astoņi citi novadi un viens pagas. Jā, un, protams, mēs varbūt, lai arī novads esam no 2002. Gada, bet visu laiku mēs izmantojām pilsētas ģērboni. Un arī pēdējos gados mēs tam it kā nepievērsām lielu uzmanību, bet tad tikām tā uzmanīgi pamudināti no heraldikas komisijas, ka būtu jādomā tomēr pa novadu ģērboni, tāpēc mēs te iesaistījām nedaudz sabiedrību, deputātus, māksliniekus un sadarbībā ar heraldikas komisiju Rīgā. Tomēr dominējoša laimā, ka ir jābūt pilsētas ģērboņa simboliem, kas jau mums ir iestrādāti. Vienīgā atšķirība novadām apkārt šī zelta maliņa, jā, kas atbilst heraldikas prasībām, ka tā tas varētu būt. Es domāju, ka mēs varbūt bieži vien jauksim, kurš ir pilsētas ģērbons un kurš ir novada ģērbons, bet atcerēsimies, ka tā maliņa tomēr ir novada ģērbons. Es domāju, pasākums bija pietiekami tāds sirsnīgs, emocionāls. Arī prezidenta uzruns sākotnēji bija. Viņš pats teica pēc tādiem it kā pelēcīgiem līgo svētkiem, kad it kā nekas valstī nav bijis, tad šis pasākums būs kaut kas tāds ievērojams. Jā, un interesanti bija tas, ka katrs novads prezentēja savdabīgi šo savu novadiņu. Trijās, četrās minūtēs mēs izvēlējāmies šo muzikālo fotogrāfiju un stāstījumu metodi, bet cits metods arī bija tāds savādāks pēc Pēc šī pasākuma tad bija tāda neliela maza pieņemšana prezidentam, kur mēs arī tā neformāli varējām ar viņu tikties. Aicinājām prezidentu apmeklēt arī mūsu novadu. Jā, es nesadzirdēju, ko prezidents atbildēja šo aicinājumu, jo esam jau arī aicinājuši iepriekš, bet viņam nesanāk laiks, un tad viņš kaut ko teica, es nesadzirdēju. Nē, viņš tā jokojo teica, ka uz novadiem, kur viņa prāta viss tā kā kārtībā un lietas notiek, tad viņam tā kā nebūtu jābrauc, tas ir viens, bet to sakal, protams, ka īpašīs te ārvalstu vizītes gan šeit, gan projām esot jāgatavo, un tas daudz laika paņemot, un tas neesot tik vienkārši, bet katrā ziņā atteikumu mēs nesaņēmām, un iespējams, ka mēs viņu pie sevis arī sagaidīsim. Tur pavīdēja tāda doma, ka ļoti daudz novadi, protams, apstiprina šos savus jaunos ģērboņus, kas juridiski ir pareizi un labi, bet aicina arī novados esošos pagastus savus ģērboņus veidot. Kā ir ar aizkraukli? Vai aizkrauklis pagastam ir ģērbonis vai mēs rosināsim viņus taisīt? Man liekas, ka nav. Jā, protams, līdz šim mums bija tikai šis te mākslinieka Vladislavu Ladusānu veidotais ģērbons pilsētai. Šķiet, es neatceros, 2006. Vai 4. Gads, kaut kā tā tas bija. Bet pagastam, protams, nav. Un, protams, heraldikas komisija šodien vairāk kārtus vai ir to, ka arī pagastiem varētu būt. Šobrīd Latvijā tikai diviem pagastiem vien ir. Tā kā tur tās rezervas ir lielas. Madons novads teica, ka viņiem 10 pagastiem vēl nav, bet diviem ir. Tātad tie divi, kas ir Latvijā, tie ir Madons pagastā. Protams, mums ir savs pagastiņš, būs jārunā sabiedrību, jārunā pagasta vadību, vai viņi ir vēlmi. Tieši tā. Un tad atkal būs darbiņš domāt par simboliem, kas viņiem piedienās. Varbūt Kalnozols vai es nezinu kas.
Vai iznāca satikties arī ar citu pašvaldību vadītājiem un varbūt aprunāt, kā klājās, vai tomēr svētku noskaņā par darbu nerunājāt? Nē, nu, protams, tajā savaisīgajā daļā tikāmies, ir jau pazīstami vienā otrā novadā. Pazīstams sejas, nesen pie mums arī Olains novads bija atbraucis pacīmoties un tādā pieredzes apmaiņā. Engurs, novads, krāslavieši, nu, visur notiek rosība, viss šajā brīdī nedaudz ir apstājušies, nu, uz Jāņiem, uz Līgo, bet, nu, viss ir tāda gandarīta un priecīgi par to, ka dzīve norit. Prieks dzirdēt, ka citi ir gandarīti, jā. Nu, ko tā, tad mūsu Aizkraukles novadam ir apstiprināts ģērbonis, viņš ir ļoti līdzīgs pilsētas ģērbonim, atšķirās tikai ar zeltīto maliņu apkārt, un atgādināsim, ka mūsu ģērbonī simboliski ir trīs ozola lapas, kuras simbolizē mūsu svēto ozolu, upuru ozolu kalna ziedos, un vienlaicīgi, bet ar savu izvietojumu arī simbolizē, nu, tā teikt, ģeneratoru, rotoru, tātad spēkstaciju, trīs zvaigznes apzīmē, trīs vēsturiskos novadus, kura robežas ir šajā teritorijā, tātad augšzeme, vidzeme, Zemgale, un sudrabotais loks apakšā ir apludinātais samēnu līcis, un patika, kad viena no pašvaldībām teica, ka pievienojuši jā, ir tikai joslu apkārt, kā zīmi tam, ka mums pievienojās apkārtējie novadi, apkārtējie ļaudis, un līdz ar to, nu, paliek tas ģērbonis tāds tā kā treknāks. Nu, mums arī viņš ir drusku tāds treknāks, un, manuprāt, ļoti glīts, esam saņēmuši, un varam droši lietot Aizkraukles mājaslapā, var atrast šo ģērboni, ja kādam interesē, aplūkot tuvāk. Paldies priekšsēdētājiem par sarunu. Šorīt notika kārtējā novada domas sēde, kurā tika izskatīti 27 jautājumi, tika pieņemti daudz lēmumi, to starp par budžeta grozījumiem, bezmaksas tirdzniecības atļauju izsniegšana amatniekiem novada svētku laikā, kā arī tika pieņemts lēmums par pakalpojumu līgumu slēgšanu ar SIA Aizkraukles slimnīca un tika izveidota starp institucionāla komisija ģimenes lietu jautājumos, kas nodarbosies ar Aizkraukles novada ģimeņu, bērnu un pusaudžu problēmu risināšanu. Šodien Aizkraukles nauda pašvaldībā notiek domas sēde. Domas sēdē tika lemts par līguma noslēgšanu ar SIA Aizkraukles slimnīcu. Man līdzās ir slimnīcas valdes priekšsēdētāja Elīte Zvānes kundze. Jautāsim viņai, kas tas par līgumu un kas tie par pakalpojumiem, kas tagad, nu, savienos slimnīcu un Aizkraukles pašvaldību. Tātad no pagājušā gada jau veselības ministrija ļoti aktīvi strādā ar visām Latvijas pašvaldībām veselības veicināšanas programmas ietvaros. Un visām pašvaldībām ir lūgts izveidot veselības veicināšanas koordinatoru, kurš sadarbojās gan ar visām pašvaldības institūcijām, gan ar veselības iestādēm, veidojot iedzīvotāju informētības pasākumus dažādos veselības veicināšanas jautājumos. Sakarā ar to, kad Aizkrauklē šāds veselības veicināšanas koordinators reāli nedarbojās, tad mēs nācām ar iniciatīvu, jo Aizkraukles medicīnas centrā arī ļoti vēlētos, lai iedzīvotāji būtu aktīvi rūpētos par savu veselību jau pirms tam, kad viņi ir saslimuši. Nonācām pie secinājuma, ka mums vajadzētu sadarboties ar pašvaldību, lai šis pakalpojums, ko visā Latvijā jau lielākoties nodrošina, tik nodrošināts arī mums Aizkrauklē, un kopīgi sadarbojoties varētu šādus iedzīvotājiem labus pasākumus veikt. Tātad veselības veicināšanas pasākumi kādā periodā ietver šis līgums un kas tieši būs tie par pasākumi? Tātad līgums ir noslēgts līdz gada beigām, kā mēs visi sakam, tas tāds iesildīšanās līgums, jo domē tas arī tikai 100 lats mēnesī izmaksā. Bet jo būtiskākais, protams, tajā periodā ir sagatavot programmu nākošajam gadam, veikt šo visu institūciju vēlmi un vajadzību apkopojumu, lai nākošajā
nākamajā gadā tas būtu kvalitatīvāk, ir iezīmēti 5 galvenie pasākumi. Tā ir gan diabētu diena, gan krūtu zīdīšanas diena, gan mobilitātes nedēļa. Un vēl daži pasākumi, par ko droši vien varēsiet lasīt arī vietējā laikrakstā, kur sabiedrības veselības koordinators noteikti viss iedzīvotājs informēs, kā arī dažādas lekcijas attiecībā uz īpašām veselīga uztura problēmām, kas nav tikai saistīts ar diētām un tādām lietām, bet piemēram visiem ļoti zināmā lieta E-viela, kura tad ir kaitīga, kura ir nekaitīga, kā pareizi izvēlēties pārtikas produktus. Tādas interesantas tematiskas tikšanās, teiksim tā, arī ir plānotas. Lieliski. Kas ir šis koordinators? Vai tas ir slimnīcas pārstāvis vai pašvaldības kāds darbinieks? Tas ir pašvaldības darbinieks, tā ir Beņeva Indra. Un tā tad viņā ir dažas stundas nedēļā darbs pie šī projekta tikai, ja, jo kā tas būs nākošajā gadā, par to mēs spriedīsim pēc tā, kāda būs jūsu iedzīvotāja aktivitāte un cik jūs uzskatīsiet, ka tas ir vajadzīgi, mēģināsim veikt arī kaut kādu anketēšanu pēc šiem te pasākumiem, lai saprastu vai iedzīvotājiem vispār kaut kas tāds ir vajadzīgs, jo varbūt, ka mēs uzbāžamies un iedzīvotāji saka, mums tas nav vajadzīgs. Jā, nu, bet kā jau jūs iepriekš teicāt, domas sēdē tā ir pašvaldības funkcija un pienākums veicināt šo te veselību, nodrošināt iedzīvotājiem. Vai sakiet, vai jūs arī citām bijušā Aizkraukles rajona no pašvaldībām sniedzat šos te veselības veicināšanas pasākumus? Nē, sākotnēji mēs uzaicinājām divas tuvākās, tas ir Skrīveris un Jaunjelgavu. Skrīveriem ir savs veselības veicināšanas koordinators. Jaunjelgavu nevarēja vēl tik ātri izšķirties, lai varētu otrā pusgadā jau šo līgumu noslēgt. Viņi vēl ir pārdomu stadijā, bet mēs neskatoties uz visu to, vienkārši ņemam un sākam darīt. Jā, ja mums veiksies, tad varbūt arī citi mums piebiedrosies šajā darbā. Nav jau būtiski kvantitāte, ir ļoti būtiski kvalitāte. Un principā, nu, Aizkrauklis doma atbild tikai un vienīgi principā par Aizkrauklis pilsētas iedzīvotājiem, bet ir tāda lieta, ka Aizkrauklis pilsēta strādā, bet nedzīvo arī daudz apkārtējo mūsu iepriekšējā rajona robežās cilvēku. Ja, tātad, un līdz ar to, protams, kad, ja mēs sakam par šīm veselības veicināšanas dienām, kas notiks jau šajā gadā, tas neatiecas to, ka ieeja tikai ir Aizkrauklis deklarēto dzīvesvietu. Jebkurš iedzīvotājs no visas plašās Latvijas, ne tikai no Aizkrauklis rajona, pilnīgi droši var doties un viņš būs ļoti laipni gaidīts. Tā kā jebkurā gadījumā jau tas pasākums izies ārpus Aizkrauklis robežām. Tieši tā. Izmantot izdevību, kā esam jūs satikuši, sakiet, kā vispār slimnīcē klājās? Kā jūtat šogad, kā šis gads aizrit un kā jūsu jauninājumi un vai ir jaunas idejas vēl prātā? Nu, šis gads šobrīd ir cerīgāks nekā bija, protams, ja gada sākumā, kad mums iedalīja ļoti mazu kvotu, veselības ministrija turēja savu solījumu un kā iedzīvotāji jau ir pamanījuši, tiešām rengens viss mums ir pa kvotu un tā būs arī līdz gada beigām, tātad minimālais pakalpojumu gros, tur, protams, rindās nav jāgaida. Attiecībā uz pārējiem pakalpojumiem, nu, tik laba tā situācija nav, ka varētu negaidīt rindās, bet tajā pašā laikā salīdzinot ar pagājušo gadu uzlabojumus ir ļoti, ļoti jūtams. Par jauninājumiem vēl joprojām mēģinam attīstīt šo atveseļošanās centru jeb rehabilitācijas nodaļu. Ļoti ceram, ka rudenī sāks strādāt rehabilitologs un varēsim arī komandas darbu piedāvāt. Tā kā katrā ziņā tiem iedzīvotājiem, kuriem tas ir aktuāli, meklēt informāciju mūsu mājaslapā pie ģimenes ārstiem, kur vienmēr tiek informēti, jo šobrīd jau šie pakalpojumi tiek nodrošināti, bet tiks paplašināti jau rudenī. Liels paldies par sarunu un lai slimnīcai veicās veselības veicināšanas pasākumos. Paldies. Mans sarunu biedrs šodien ir Aizkraukles novada sporta centra vadītājs Valdis Padoms. Un jautāšu viņam atkal par sporta aktivitātēm jūlijā. Kas jauns un kas notiks droši vien stadionā visas aktivitātes? Labvakar visiem. Stadionā notiek pārsvarā jūlijā futbols, tas ir futbola mēnesis, praktiski tik daudz futbola mēs paskaitījām un padomājām ar futbolistiem parunājām, ka tik daudz futboli nav bijuši pie mums vienā mēnesī. Es paskaitīju, 13 pasākumi ir
Tas ir tiešām ļoti daudz. Nu, visa jūlija garumā tāda 13 futbola pasākumi. Jā, tas ir. Es gan arī nedēļās, nu, cik trīs reizes? Nu, nē, nedēļā katru otro, trešo dienu kaut kāds pasākums futbolā. Ļoti aktīvi un ļoti pozitīvi vērtējam mēs, kas notiek stadionā, tiek rīkots vietējais čempionāts futbolā. Ļoti laba organizācija, organizētība ir futbolam tieši un arī skatītāji. Daudz ļoti labas atsauksmes ir no skatītājiem, kad tiešām tas ir ļoti labs pasākums, kas notiek šogad. Vai daudz apmeklē futbola līdzjutēji? Es domāju, pa 50 nekad nav bijis mazāk skatītāji. Un jo piedalās daudz arī mūsu vietējās komandas, ir arī no Rīgas, tad ir ļoti, ļoti liela intriga. Katra spēle kaut ko ir visādas pozitīvi iznākumi, gan negatīvi, negaidīti, un tādēļ arī ir ļoti, ļoti tāda saspringta cīņa, un skatītāji nāk, un skatītājiem tas arī patīk. Ļoti jauki futbols, jā, tas tiešām ir jauki, bet zinu arī, ka jūs rīkosiet novada sporta svētkus, tas arī ir jūlija vidū. Vai ir tuvāk jau zināms, kas notiks šajos svētkos? Jā, 14. jūlijā būs mūsu sporta svētki, aizsauks novada sporta svētki. Un katru gadu šajā datumā ir otrajā sestdienā ir sporta svētki pēc pilsētas svētkiem. Un tā ir kā tradīcija, tādēļ arī šogad arī sporta svētki. Mums ir jau plāns sastādīts un afišas arī ir pa pilsētu izliktas gan pilsētā, gan arī iestādēs pašvaldības, lai cilvēki tiktu informēti, kas pie mums notiek sportā. Un būs pie visādi sporta veidi pie mums arī tādi, kas nav bijuši. Tradicionālajie būs pludmales volejbols, basketbols, strītbols, futbols, minifutbols. Būs arī skrējējiem, arī būs velobraucējiem, būs pamācība, kā uzbraukt kalnā, būs arī nojotājiem. Un viss tas pasākums vakarā būs, noslēgums būs aizkrauks pagastā pie karjeras. Tas ir interesanti, es lasu afišā, būs zaļumbalda pie karjeras, tas, manuprāt, nav noticis nekad aizkrauklē, tāda jauna zaļumbaldas vieta tiks iesvētīt. Nē, nu, mēs kopā sadarbojāmies arī, kas rakstīja projektus cilvēki, kas Daugavas ielēju saistīti, un kopā ar viņiem, pārsvarā viņi rīko to vakara pasākumu, un mēs tikai pieslēdzamies tā kā vienā dienā, lai nebūtu divi pasākumi pilsētā, divas balles, tad mēs arī pieslēdzamies pie viņiem. Tas ļoti labi, kad ir sadarbība. Jā, es zinu, kad bija šis te projekts par Daugavas ielas dabas parkā, šo turisma infrastruktūras, tā teikt, piesaistīšanu un apmeklētājiem parādīt, ka mums ir aizkrauklē ļoti jaukas turisma vietas, līdz ar to arī pašvaldība atbalstīja šo te projektu, un tad tas pievienojās, un tas nav pirmais, ir arī ielu, tas nav vienīgais ielu vingrotāju šaus, manuprāt, arī ir domas atbalstītais projekts. Jā, tas ir arī domas atbalstītais projekts, un par šo projektu sīkāk arī pastāstīs, ka nāks tuvāk. Tieši, kas ir iniciatoris šam projektam, Indra pastāstīs arī, un tad sīkāk, ka nāks tuvāk sporta svētki, un arī Indra pastāstīs sīkāk par visu. Jā, varbūt vēl kas skatītājiem sakāms sporta sakarā, kāds uzsaukums, jāiet spēlēt futbolu, jūs līdzi? Skatītājiem ir aicinājums nāk skatīties, atbalstīt mūsu pasākumus sporta, un arī tie sportot gribētāji, kas grib, var pieteikties gan futbolā, gan strītbolā, gan volejbolā. Un arī nepieminēju, kad arī būs izcīņa Aldaru balvu izcīņa, kas kopā tiks pludmales volejbolā. Un sadarbībā kapteiņu Krodziņu. Un tur arī būs mums komandas uzaicinātas no Lietuvas vairākas komandas. Starptautiski sporta svētki šogad? Nu, ne tikai šogad, bet... Citus gadus arī ir bijušas. Citus gadus arī ir bijis, bet šogad arī būs viesi no Lietuvas. Jā. Skatos plaša, jauka programma, lai veicās ar organizēšanu. Paldies! Labi, paldies! Redzēšanos!